Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Jāņa evaņģēlija 14. Nodaļas, kur 18. Pantā Jēzus saka: Es neatstāšu jūs bāreņus, es nākšu pie jums. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev pateicamies, ka atkal šajā vakarā Tu mūs esi aicinājis kopā, uz to īpašo brīdi mūsu dzīvē, mūsu dienas ritumā, kurā mēs drīkstam nolikt malā visas pārējās rūpes un raizes, un tā vietā apzināties, ka mēs dzīvojam un esam Tevis radītā pasaulē, ka mēs paši esam Tevis veidoti, ka Tu esi mūsu sākums, mūsu dzīvības garants un uzturētājs. Un Tu esi arī tas īstais un lielais mērķis, kam pretī tiecas mūsu dzīves un mūsu dvēseles. Tādu Tu mums esi devis šo lielo iespēju. Mūsu ikdienas vidū pamanīt to, kas ir galvenais. Un lai kādi būtu mūsu ieguvumi vai zaudējumi, vienalga kāda būtu bijusi šī diena, kuru mēs šodien pavadam, mēs drīkstam zināt, ka mums ir dota pati lielākā privilēģija un bagātība, tieša un nepastarpināta pieeja pie Tevis. Bet mēs zinām, Kungs, ka reizēm mūsu sirdis nespēja tā vienkārši tam uzticēties un uz to paļauties. Un tie ir tie brīži, par ko šodienas lozungs runā. Kungs, tie brīži, kad jūtamies vieni, kad jūtamies, ka mēs netiekam līdz tai sajūtai, līdz tai pieredzei, kur Tu esi kopā ar mums un mēs ar Tevi, kur mēs jūtamies tā, kā šeit Jēzus sacīja bāreņi. Bet Viņš toreiz sacīja saviem mācekļiem, ka, ja tā arī būtu, ka dzīvē mēs būtu piedzīvojuši zaudējumus, ja tā arī būtu, ka šī dzīve un pasaule mums atņemtu kādu cilvēku, kas mums tūs un dārgs, un varbūt pat vienu pēc otra, ir viena lieta, ko mums nekad nevar atņemt. Un tā ir šī Tava klātbūtne. Šajā ziņā mums ir kāda neparasta drošība, jo Tu, Kungs, nepazīsti nāvi un iznīcību. Tu esi dzīvības avots, un neviens nav varenāks par Tevi. Un Tu esi klātesošs visos laikos un visās vietās. Un tas nozīmē, ka mēs nekad nepaliekam bez Tevis, bez mūsu īstenā un patiesā debesu Tēva. Un šī Tava klātbūtne nav atkarīga no mūsu panākumiem un sasniegumiem. Tā vienkārši ir Tava dāvana. Tu esi izvēlējies tā šo pasauli radīt un tā mūsu katru veidot, ka mēs drīkstam apzināties Tavu tuvumu un drīkstam Tev piederēt. Un tas pilda mūsu sirdis ar dziļu mieru, ar dziļu gaismu. Un tāpēc mēs nākam pie Tevis. Ar visām savām vajadzībām, rūpēm, raizēm, ar visu to, ko mēs spējam un pat nespējam aptvert, kas viss ir vajadzīgs, lai mēs varētu dzīvot un pastāvēt. Mēs nākam pie Tevis sākumā ar to, lai visu to izstāstītu Tev, lai piedzīvotu to, ka Tu iejaucies, ka Tu maini mūsu dzīves. Un tomēr, kaut kur sirdziļumos mēs jau visi saprotam, ka pats lielākais ieguvums ir šī Tava klātbūtne. Un ja Tu esi kopā ar mums, ja mēs to apzināmies, ja mēs to jūtam, tad mēs varam daudz mierīgāk, varbūt pavisam mierīgi uztvert visu, kas mūsu dzīvē notiek. Jo mēs zinām, ka Tu esi dzīvības avots, ka Tevī ir spēks palīdzēt jebkurā situācijā, un ka Tu esi spējīgs sacīt savu vārdu, arī tad, kad visas cilvēku spējas un pat domas ir beigušās. Tu esi tas, kas arī mūsu dzīvē šeit virs zemes piešķir pavisam citu vērtību, atgādinādams, ka ar to jau nekas nebeidzas. Jā, šī dzīve ir svarīga, un viss, kas tajā notiek, ir mums ļoti svarīgs un tūs. Un tomēr šī dzīve ir tikai sākums. Šī dzīve ir pamats, kurā mēs izdaram izvēles par to, vai gribam būt kopā ar Tevi vai nē. Kas ir tas, ko mēs vēlamies no savas dzīves? Par kādiem cilvēkiem mēs gribam kļūt? Taču tad mēs zinām, Tu esi paredzējis mums dot to, kas cilvēka prātā vēl nav pat nācis, ko neviena sirds nevar apjaust,
kas pat vislabākajās mūsu iedomās nav iespējams, jo Tu esi mūs radījis dzīvei kopā ar Tevi, tagad un mūžīgi. Un Tu mūs nekad neatstāsi. Un lai no kā mūs varētu nošķirt, lai kas varētu tikt pazaudēts vai ko mēs varētu palaist garām, ir viena lieta, ko mums nevar atņemt. Vienalga, kur mēs būtu šai pasaulē, vienalga, kādā situācijā mēs nonāktu. Mēs esam Tavā priekšā, un Tu esi tepat. Šī apziņa, Kungs, mūs mierina un stiprina arī šajā vakarā. Tajā mēs drīkstam Tev uzticēt visas savas rūpes un raizes, arī tās neatrisinātās lietas, kas mūsu dzīvē turpinās. Mēs zinām, Kungs, ka Tu to visu redzi. Un mums nevajag, lai viss jau šodien atrisinātos. Ja vien mēs zinām, ka mēs Tev piederam, ja vien mēs zinām, ka Tu to visu redzi, un mēs ticam, ka Tu esi labvēlības un mīlestības pilns, tad mūsos jau tagad ienāk miers. Un mēs zinām, kā gribai vēlu, mēs arī ārīgi ieraudzīsim to, ka Tu esi mūsu Tēvs. Rūpējies un mīli katru un ikvienu. Tavās rokās mēs ieliekam arī savus mīļos, Tev uzticam mūsu zemi un tautu un visu šo pasauli. Dod mieru un spēku atkal jaunai dienai. Bet pār visām lietām, mēs Tevi lūdzam ar tiem vārdiem, kurus Tavs dēls mums ir mācījis un ļāvis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.